Daugavpils pašvaldība ir viena no pirmajām valstī, kas vēl 2016. Gadā ieguvusi energopārvaldības certifikātu un kopš tā laika ik gadu uzlabo energoefektivitātes rādītājus. Par šīs jomas aktualitātēm un izaicinājumiem tika runāts enerģijas dienai veltītajā pasākumā, kurā piedalījās pašvaldības iestāžu un kapitāla sabiedrība speciālisti, kas ikdienā rūpēs par energoefektīvo risinājumu ieviešanu un īstenošanu pilsētā. Līdz ar energo pārvaldības certifikātu ieviešanu pašvaldība nospraudusi un arī sekmīgi sasniedz mērķi ik gadu samazināt enerģijas patēriņu pašvaldības ekoapsaimniekošanā, ielu apgaismojuma sektorā un sabiedriskā transporta kustībā. Kopumā mums veicas ļoti labi pēdējā laikā, jo ir ieviesti vairāk energoefektivitātes verenīgi ēku siltināšanas projekti. Līdz ar to tas palīdzēja arī tā kā lielākos mērķus sasniegt. Bet principā energo pārvaldībā ir orientēta uz to, lai mēs ikdienā saprastu, kā mums jāapsaimnieko savu ēku, lai ēkas lietotāji ir atbildīgi, ir motivēti un iesaistīti. Līdz ar to ir arī tie enerģijas dienas pasākumi, kuri tā kā palīdz mums izprast un palīdz mums būt gudrākajiem un zaļi domājošiem. Lielāko daļu no pašvaldības energoresursu patēriņa veido siltumenerģija izglītības iestādēs un citās pašvaldības ēkās. Sociālās aprūpes, pirmskolas un vispārējās izglītības iestāžu ēko energoefektivitātes paaugstināšanas programmas ietvaros kopumā īstenot jau 22 projekti, investīcijām sasniedzot 29 miljonus eiro. Tas palīdz samazināt enerģijas patēriņu līdz pat 45%. Ievērojami enerģijas patēriņa ietaupījumu sniedz arī sabiedriskā transporta autoparka atjaunošana. Nepilno divu gadu laikā Daugavpilī sāka kursēt vairāk nekā 50 jauni vidē draudzīgi autobusi un tramvaji. Pakāpeniski tiek modernizēta arī ielu apgaismojuma sistēma. Lai gan šis process nav ātrs, ņemot vērā, ka tīklu kopējais garums ir vairāk nekā 394 km un gaismekļu skaits pārsniedz 11,5 tūkstošus. Pašvaldība jau ir veikuši vairākus mājas darbus dažādās jomās, sākot no ielo apgaismojuma, kur tiek paredzēta jauna energoefektīvas spuldzes, beidzot arī ar pašvaldībai piederošo nekustamiem īpašumiem, tādas kā arhitektu iela 21 un arī visos nākotnes modernizējamos pašvaldības īpašumos. Līdzīgi kā 1. februārī mēs arī pieņemam lēmumu par Stropu pamatskolas ēkas modernizēšanu. Tur arī esam paredzējuši, protams, arī energoefektivitātes pasākumus apgaismojuma jomā. Un, protams, arī aicinām arī visus iedzīvotājus iesaistīties Altuma piedāvātās programmās, sakopt arī savus īpašumus, veidot viņus energoefektīvus, jo tie arī iedzīvotāji, kuri jau šos mājas darbus ir paveikuši šodien, arī saprot to nozīmē. Tīri arī maka ziņā, maksā mazāk. Ieviešot dažādus risinājumus, pašvaldība izdodas ik gadu samazināt enerģijas patēriņu aptuveni par 5% līdz 6%. Lai rezultāts turpinātu uzlaboties, par energo pārvaldību atbildīgie speciālisti turpina analizēt veiktos pasākumus un meklē jaunas metodes, kas ļaus arī turpmāk sasniegt nospraustos mērķus. Sižetu sagatavoja Daugavpils Valstpilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodeļa.